Kā vienkāršoti aizpildīt gada ienākumu deklarāciju par 2018. gadu? Lai iesniegtu gada ienākumu deklarāciju vienkāršotā veidā, kurā iekļaut attaisnotos izdevumus, pieslēdzieties portālam latvija.lv, portāla meklētājā ievadiet atslēgas vārdus gada ienākumu deklarācija un noklikšķiniet uz pogas meklēt. Noklikšķiniet uz pakalpojuma kartītes gada ienākumu deklarācija nosaukuma ar zilu e-pakalpojuma simbolu. Noklikšķiniet uz saites vid elektroniskās deklarēšanas sistēma. Jūsu interneta pārlūkā jaunā cilnē tiks atvērts Valsts ieņēmumu dienesta elektroniskās deklarēšanas sistēmas portāls. Identificējieties sistēmā ar piešķirto lietotāju vārdu un paroli vai vienu no portāla latvija.lv piedāvātajiem identifikācijas veidiem. Jūs esat veiksmīgi pieslēdzies Valsts ieņēmumu dienesta elektroniskās deklarēšanas sistēmai. Sadaļā Gada ienākumu deklarācija noklikšķiniet uz pogas Atvērt. Noklikšķiniet uz pogas Sagatavot. Izvēlieties 2018. gadu un deklarācijas aizpildīšanas veidu – vienkāršoti. Jums tiks sagatavota gada ienākumu deklarācija ar vid datu bāzē esošiem datiem. Deklarācijā redzams, vai jums ir izveidojusies nodokļu pārmaksa vai piemaksa. Pievienojot dokumentus par attaisnotajiem izdevumiem, šī summa mainīsies. Lai pievienotu attaisnoto izdevumu dokumentus, noklikšķiniet uz pogas Pievienot maksājuma dokumentu. Aizpildiet nepieciešamo informāciju. Laukā attaisnoto izdevumu veids izvēlieties izdevumu veidu – ārstniecība, izglītība, ziedojumi un dāvinājumi vai ziedojumi un dāvinājumi politiskajai partijai. Norādiet personu, uz kuru attiecināms attaisnojuma dokuments. Laukā attaisnojuma dokumenta rekvizīti pievienojiet attaisnojuma dokumenta datni. Lai pievienotu dokumentu, tam ir jābūt ieskanētam vai nofotografētam un saglabātam jūsu datorā. Noklikšķiniet uz pogas Choose File un pievienojiet attaisnojuma dokumenta datni. Ievadiet attaisnojuma dokumenta datumu. Ievadiet attaisnojuma dokumenta numuru. Ievadiet pakalpojumu sniedzēja reģistrācijas numuru vai personas kodu. Pakalpojumu sniedzēja nosaukums parādīsies automātiski, ja pakalpojumu sniedzējs ir juridiska persona. Ievadiet attaisnoto izdevumu dokumentā norādīto summu un summu, ko sēdzis apdrošinātājs, ja tāda ir. Noklikšķiniet uz pogas Saglabāt un aizvērt. Attaisnoto izdevumu dokuments ir saglabāts. Nepieciešamības gadījumā reģistrēto dokumentu var labot, noklikšķinot uz zīmuļa simbola rūtiņā Labot. Ja jums ir vairāki attaisnoto izdevumu dokumenti, atkārtojiet darbības un pievienojiet sistēmai katru dokumentu atsevišķi. Papildiniet un precizējiet informāciju deklarācijā. Atzīmējiet, ka deklarācija ir pirmreizējs dokuments. Norādiet savu bankas konta numuru, uz kuru pārskaitīt pārmaksas summu, ierakstot to rūtiņā konta numurs. Ja kontu esat norādījis agrāk, sistēma piedāvās izvēlēties to no kontu reģistra. Lai pārliecinātos, ka deklarācijā iekļautā informācija ir pareiza, pārslēdzieties uz detalizēto versiju. Atzīmējiet rūtiņu ar apliecinājumu, ka deklarācijā norādītās ziņas ir pilnīgas un patiesas. Noklikšķiniet uz pogas Pārbaudīt un saglabāt. Pārliecinieties, ka dokuments pārbaudīts un saglabāts bez kļūdām. Noklikšķiniet uz pogas Iesniegt. Jūs esat iesniedzis gada ienākumu deklarāciju. Lai pabeigtu darbu sistēmā, noklikšķiniet uz pogas Beigt darbu.